Kapela un Ams Saldu ir vieta, kur dzīvo kultūra dažādās izpausmēs. Te aktīvi darbojas gan kolektīvi, gan arī biedrības. Viena no tām ir biedrības Živica, kas popularizē slāvu tautu kultūru. Živicā darbojas 7 biedri un aptuveni 20 atbalstītāji, kuri pārstāv 4 tautības – krievu, baltkrievu, ukraiņu un latviešu. Biedrība ne tikai organizē dažādus pasākumus un konkursus, svin gan latviešu, gan citautiešu svētkus, sevi popularizē un dodas uzstāties daudz viet Latvijā, spēlē teātri, bet arī muzicē slāvu tautas ansamblī, kura nosaukums ir tāds pats kā biedrībai Živica. Padziedam tautas dziesmas, autoru dziesmas padziedam, padziedam arī latviskešu un to atbilstoši pasākumiem. Piemeklējam dziesmas. Mums ir arī 70. Gadu repertuārs, tā ļoti interesanti. Kaut kas tāds, nu, pats retro. Arī tādas dziesmas mēs dziedam, jo publikai patīk, mums patīk. Mums ir lokomotīva Tamāra, viņa ir unikāls cilvēks. Tā. Tāds virzītājs spēks, kas raksta projektus un darbojās un rīkojās. Un viņa tā pavisam neviļus pavēlt līdz arī tos citus. Ja ir virzītājs, ja ir atbalsts, lietas notiek, grupa dzīvo, viss notiek, skan, rādām. Mēs esam ģimene un mūs vieno pareizticība, atzīst biedrības dalībnieki. Nereti jaunā paaudze Živicā darbojas jau no agras bērnības. Viņiem šeit ne tikai patīk, bet viņi iegūst arī jaunas prasmes un zināšanas. Kāpēc es šeit darbojos, es nezinu, jo šeit es esmu no pašas bērnības. Un principā, kā es, nu, mans pirmais koncerts šeit, es viņu neatceros, es biju tik maziņa. Nu, man šeit ir labi patīk, šeit ir diezgan patīkama atmosfēra. Nu, tik omulīgi ir, ļoti omulīgi. Var iemācīties šeit arī dažkārt jaunas valodas, kā, piemēram, ukraiņu valodu. Mums nesen parādījās jaunas dziesmas ukraiņu valodā un arī latgaļu valodā. Arī diezgan interesanti dziedāt. Sāku darboties sen, kopš parādījās šī biedrība. Darbojos šeit tāpēc, lai apgūtu kā teātra, mākslu un dziedāšanu. Visu kopā. Darboties man šeit ļoti patīk. Tāpēc, ka to vada mana mama. Nu, ir ļoti patīkama atmosfēra, cilvēki. Neskatoties uz to, ka biedrības valdes priekšsādātājai Tamārai Svirbutai nav pilsonības, tas viņai nebūtu nav šķērslis mīlēt šo zemi un saukt to par mājām. Gan mazākumu tautību kultūru, gan latviešu tautas kultūru viņa daudzina ne tikai savā ģimenē. To svarīgi viņai paust arī Živicā. Kultūra viņa vieno cilvēkus, jo, teiksim, jo politiki viņa velk katrs uz savu pusi, bet politika, kultūra ir tāda lieta, viņam absolūti vienalga, kāds tu esi, vai tu esi jebrejs, vai tu esi krievs, vai tu esi latvietis, vai tu esi latgalietis, vienalga, mēs visi kopā. Biedrība Živica ir dibināta 2008. Gadā. Nākamgad savu 10 gadus jubileju tā plāno svinēt ar vērienu. Biedrība piesaistījusi līdzekļus no dažādiem fondiem un programmām, lai īstenotu projektus un veicinātu slāvu tautas kultūras attīstību un popularizēšanu. Baiba Podniecība, Peršvicas Kronas televīzija.